Ir sācies Ziemassvētku gaidīšanas laiks un pilsētas tērpis svētku rotā. Pašā tumšākajā gada laikā Jūrmalā lampiņu virtens iemirdzis ne tikai kuplējos egles zaros. Gaismas sietā ietarpts arī ielas un jūrmalnieki Horna dārzā tradicionāli pulcējas uz gaismas svētkiem. Kāds tad ir noskaņojums šajā Ziemassvētku gaidīšanas laikā? Ļoti labs. Vēl tikai nedaudz sniedziņš pietrūkst. Kā tad ir, vai tā gaismiņa šodien bija īstajā vietā? Jā, šodien bija īstā. Un vai vispār Jūrmala ir jau sapostusies? Var just, kad nu nāk taču tie svēti? Nu nāk, lēnām nāk, bet varēja košāk vēl. Daudz klātsošie nemaz īsti nezin, kāpēc radušies gaismas svētki, un nevar iedomāties, ka pirms daudziem gadu desmitiem elektrības nebija nevien ielās, bet arī mājokļos. Tas nav tikai tā, vien, ka šodien tā, bet tas ir tā liela vēstra atpakaļ. Pratis gan drīz pirms 70 gadiem, pēc pāris gadiem varēsim svinēt jubileju, kad Jūrmalā pirmo reizi padot elektrība. Sartīt šodien tieši šajā datumā. Vai jūs pats variet šodien iedomāties Jūrmalu bez elektrības? Noteikti ne, tā ir ikdiena, un kurā gadījumā jau vairāk būtībā šīs elektrības ir vairāk arī gaismas. Tikai kā mēs to gaismu, vai mēs viņu materializējam, vai mēs viņu garīgi uzņemam sevī, tas jau katram savādāk. Šogad uz gaismas svētkiem sanākuši bija arī tēli, kam ikdienā tuvāks ir tumss aizsegs. Uzvedumā koncertā varēja baudīt pavisam neierastu ainu. Uz vienas skatuves vienotā priekšnesumā vienojās grupa Dzelzs Vilks un Jūrmalas deju kolektīvi. Vēlreiz Tapa un Zālīte. Tas bija saudabīgs, tas bija būtībā interesants ar to, ka nekad līdz šim tas nav darīts. Ja? Un vēl parādās moments, kad vēl būs maskas un vēl jāmēģina ījusies tajā tēlā, vēl jāmēģina saprast šī mūzika un aiznest ne tikai sevī, bet aiznest to publikai, lai publika saprot. Jo viena lieta ir nodejot tehniski kaut kādu vienu laukumu, izdejot 3 minūtes un aiziet un viss, bet lai publika saprast, ko mēs vēlējamies pateikt. Un es esmu tikai priecīgs par to, ka tas ir iekustināts un es ceru, ka šādi projekti būs vēl vairāk. Deja jāseko līdzi laikmetam, un mēs vairs nevaram skatītāju pārsteigt ar to, ka mēs nodejosim klasisku audēju vai gati vai ko tam līdzīgi. Viņš nāk ar kaut ko jaunu, viņš vēlās kaut ko gaida jaunu. Jā, tas ir bijis, viņš gaida mums kaut ko jaunu. Un šādi projekti, ar šiem projektiem iziet tālāk viss arī tautās. Neparasto uzvedumu kolektīvi izveidojuši nepilnu mēnešu laikā, un kuplā skaitā sanākušie klātesošie to novērtēja nevien ar aktīvu līdzdarbošanos un aplausiem, bet arī ar atzinīgiem vārdiem. Ziemassvētku sajūta ir noķerta? Tā drīzāk senlatviešu kaut kādu rituālu sajūta ir noķerta. Vai šis pasākums ar nosaukumu gaismas svētki savu nosaukumu ir attaisnojis? Es domāju, ka jā, latviešiem izdodas. Pateicoties šim vakaram, es sāku jūs. Jā, vēl draugi atveda, kā saka, jau neēģus svēt.
rokās ar galdam un sākam jūs. Vai kādreiz bija nācies dzirdēt Zeus vilku kopā ar dejotājiem? Nē, es taisni stāvu tagad un domāju par to cilvēku, kas šo pasākumu ir organizējis. Ārkārtīgi talantīgi. Talantīgs viss pasākums kopā šis ir. Piešķiltā dzirkstelīte nedrīkst nodzist. Gaismas svētkus turpināja Rīgas danču kluba meitenes, kuras izspēlēja visdažādākās tautā iemīļotas melodijas un aktīvāko pašdarbnieku vadībā dejošanas prieku izbaudīja visi, kas vien to vēlējās. Sandra Leitan, Andris Pāns, TV Spektrs.